Re, viss ēters ir te! Bet vakar Eiropas parlamenta deputāti tā pilnvaru termiņa vidusciklā Strasbūras plenārsēdes laikā ievēlēja jaunu parlamenta vadību, tostarp Maltas deputāti Robertu Metsolu parlamenta priekšsēdētājs amatā. Savukārt eiroparlamentārietis Roberts Zili tika ievēlēts par vienu no Eiropas parlamenta priekšsēdētājs vietniekiem, kļūstot par pirmo Baltijas pārstāvi šajā amatā, un ar Robertu Zili šorīt arī esam sazvanījušies. Labrīt. Labrīt. Es neklāju ekrānu, nav, bet tad telefoniski, protams, apsveicam jūs ar jaunu amatu. Jā, liels paldies, tā kā. Noteikti vēlamies. Jā, mēs vēlamies pajautāt noteikti par tām sajūtām, šobrīd sajūties amatā, un arī ko šis fakts nozīmē gan jums personiski, gan mūsu valstī, Latvijai, gan arī mūsu reģionam kopumā. Personīgi tas varbūt nozīmē to, ka es jūtos novērtēts pēc šiem daudziem gadiem Eiropas parlamentā, jo neslēpsim nākot no nelielas valsts, kurā tā pārstāvniecība nav tik liela kā, piemēram, Vācija Eiropas parlamentā, ir samērā grūti ieņemt šīs vadošās pozīcijas. Tas, kā gan tas izdevās man, gan vēl vairāk arī Robertai Metsolai, kur arī pārstāv Maltu, tātad pavisam maza valsts, bet arī lielisku darbu un atrodoties Roberta Metsola ir Eiropas Tautas partijas lielākās frakcijas, varētu teikt, pārstāvē, iegūt šo vadību, un es domāju, tās jaunas vēstnes, ka ne tikai lielvalstu pārstāvi ieņem vadošās pozīcijas, un es domāju, visiem kopā tas ir, man ir tas gods būt pirmajam Baltijas valsts deputātam, kopš 2004. Gadā, kad iestājāmies Eiropas Savienībā, un tikām pirmie deputāti tika ievēlēti Eiropas parlamentā, iegūt šādu pozīciju. Mm-hmm. Protams, ka jauns amats nozīmē arī jaunus darba pienākumus. Kādus uzsvarus jūs tajā esat plānojis, kādus jums nāksies likt un kādi mērķi tad ir izvirzīti jums kā šī amata ieņēmējam? Tur faktiski diezgan sarežģīti. Tur katram no Eiropas parlamenta deputāta vietniekiem šis ir konkrēta pienākuma sadale, kas ir viņa kopumā, jo, teiksim, Eiropas parlamenta budžeta veidošana un arī, teiksim, komunikācijas veidošana, kas rada Eiropas parlamentu seju, varētu teikt, un viņa ietekme no Eiropas politikā un būt reizē tuvam pilsoņiem Eiropas Savienības dalībvalstīs, līdz pat par daudzām citām lietām, kas organizē faktiski visu Eiropas parlamentu darbu. Jo tā varētu teikt, līdzīgi kā tas ir Saeimas prezidijas. Tikai, protams, šeit jāņem vērā tas mēroks un arī, neslēpsim, resursu iespējas ir ļoti daudz izaicinājumi, jo faktiski ne viss ir ideāli. Protams, virzīt šos politiskos jautājumus dienas kārtībā, kur tas gan tiek darīts arī ar frakciju vadītājiem, ja tā varētu teikt, ja, tas, kas ir tie aktīvie jautājumi, Eiropas parlamentam neapšaubām ir jāizdara tas mums Eiropas Savienības līgumos noteicošais, ka mēs varam ietekmēt šābām Eiropas komisijas gatavotās visas likumdošanas lietas, visas viņas aktivitātes vai neaktivitātes, teiksim, ģeopolitiskos jautājumos, vai tur energokrīzes lietās gan zaļā kursa veidošanā, kas nāc no Eiropas komisijas nebūtu ne ideālā izskatā, manuprāt, un visas šie darba organizēt no Eiropas parlamenta darba, teiksim, tā. Šī funkcija sadala, tas notiks tuvākajās dienās. Jā, darba daudz, protams, bet kā ar latviešu valodu tagad Eiropas parlamenta plenārsēdēs mēs dzirdēsim biežāk? Viena no lietām, kas Eiropas parlamenta viceprezidentiem, protams, ir jāvada arī Eiropas parlamenta plenārsēdes. Tātad, protams, dzirdēsim latviešu valodu, tā īpaši tajās lietās, kurās būs būtiski politiski akcenti. Un, protams, dažreiz arī tehniski iemeslu dēļ vieglāk ir vadīt šādas sēdes arī angļu valodā, bet es kadrā ziņā sāku šo latviešu valodu, lai latviešu valodu izskatu arī Eiropas parlamenta plenārsēžu laikā. Viņi ir izskanējusi ļoti daudzās citās nozīmīgās sanāksmes formātos, bet vadot Eiropas parlamentu latviešu valodā, protams, liels pagodinājums.